ļoti svarīgi būt tur, kur man ir ērti, kur es varu sastopt savu tuvus cilvēkus. Un tas ir laikam galvenais, kas nu, tur, šeit, nu, tas vārds mājas pašas izsaka daudz ko. Strādājos te no paša sākuma. Esmu realizējusi vairākus projektus, kur esmu ieguvusi līdzfinansējumu. Un vienkārši tā būvējot visu no mazumiņa uz kaut ko lielo, kāpjot augstumā, arī ar dažādiem kļūdām un daudz dažādiem tādiem triecieniem, bet nezaudojot možumu, gāju uz priekšu. Strādājām ar foamiranu, un foamirans ir tāda putu gumija, kas maina savu formu, iedarbojoties ar karsto gaisu. Un tas notiek tā. Es zinu jau savā galvā, ko es gribu izdarīt. Es viņu uzsildu. Un pēc tam izveidoju to formiņu, kas arī kalpos man pēc tam par vienu no detaļām. Goprets, tas ir krepapīrs un parastīs dizainu papīrs. Būtībā ir tāda pati skaistuma, var izveidot ļoti lielu. Tas ir viss arī sākumā izdomāts, uzlikts uz papīra un pēc tam sākt ar eksperimentiem veidot. Jo es sāku pati mājās viesistabā, kur mācoties, aizējot uz bezdarbniekiem, uzzināju, ka tur nejauši pilnīgi, ka tur ir kaut kāds pirmo reizi dzirdēts projekts, kas ar izglītību un citām niansēm, kas ir nepieciešams ļaut tev iegūt to pirmo līdzfinansējumu. Es pierakstos, es jau esmu par to. Un ja tu esi pašā startā par to, tad tu... Mums tur bija milzīga konkurence tajā projektā, bet es vienkārši zināju, ka es tur vinnēšu, un es tur vinnēju, un es tur piedalījos, un es biju piedalījusies arī nākamos. Vienkārši tas ir tā, ka jebkurai organizācijai, kas par tevi interesējas, kas tevi uzrunā, ja tu pasaki jau startā, nevis nē, man nav laika, nevis nē, man daudz darba, bet jā, un tad tu jau aizies tālāk. Šis reemigrācijas projekts vairo manu atpazīstamību, paliec varbūt ierosināt un uzdrošināt cilvēkus, kuriem ir tas dzinulītes iekšā, bet varbūt kas drusku baidās uzsākt kaut ko savu vai atgriezties mājās un uzsākt mājās savu uzņēmējdarbību. Tas noteikti nav viegli, bet tas viss ir izdarams. Kāpēc es vispār šeit piedalos? Kāpēc es runāju par sevi un stāstu par savu sirds lietu, tas ir tikai tādēļ, lai cilvēkiem, kas vēl nav gatavi, atgriezties mājās, iedrošināt un teikt, ja tu gribi braukt mājās, tad brauc un dari, un tev izdosies. Šādi tas izskatās. Šis ir viens no mazākajiem mūsu variantiem. Ērti, smuki, cerams. Šādi.